Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā ar vienu pieaugošo nepieciešamību sniegt atbalstu ar COVID-19 inficēto bērnu uzraudzībā un ārstēšanā, Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas speciālisti izstrādājuši rekomendācijas ģimenes ārstiem par pacientu uzraudzību akūta COVID-19 gadījumā. Tāpat bērnu slimnīcā pieejams ambulatorās konsultācijas COVID-19 pārslimojušo pacientu uzraudzības programmā jeb post-COVID programmā. Par tematu plašāk šorīt izvaicāsim bērnu slimnīcas bērnu slimību klīnikas vadītājas vietniece Janu Pavāri. Labrīt! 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 Ja mēs sarunu iesāksim par tādu aktuālo situāciju, kā vispār norit šobrīd darbs bērnu klīniskās universitātes slimnīcā. Nu, mēs zinām, ka situācija, protams, noteikti ir tāda, kāda ir valstī saslimstības līmenis tiešām strauji. Kā jūs teikt, kāda ir situācija, cik ietekmēts šobrīd ir bērnu slimnīcas darbs arī, un cik daudz COVID-19 jaunākie pacienti ārstējas bērnu slimnīcā? Jā, bērnu slimnīcas darbs, protams, pandēmijas laikā ir ietekmēts. Arī mums pieaug pacientu skaits, bet mums pieaug divu veidu pacientu skaits, gan to, kuri slimo ar akūtu COVID-19. Un kopumā kopš pandēmijas sākuma bērnu slimnīcā mums ir ārstēti 170 bērni ar akūtu COVID-19. Pašreiz mums ir 7 bērni šorīt, kuri ir stacionēti akūtu COVID-19 dēļ. Bet mums ir vēl divas tādas tikai pediatrijai raksturīgas lietas un proti. Viens mums ir jāseko ļoti uzmanīgi līdz, kā bērniņi atveseļojās pēc COVID. Un bērniem mēdz būt divu veidu sarežģījumi. Vieni, kas attīstās apmēram 2-4 līdz 6 nedēļu laikā, kad tikai bērniem ir vērojama šāda te unikāla postvirāla reakcija, kur bērna pārmērīgās imūnās sistēmas atbildes dēļ bērniem attīstās smags veselības stāvoklis, ko sauc par multisistēmu iekaisumu sindromu. Šādi bērni, protams, nav daudz. Latvijā kopumā tādi ir bijuši 20. Jāsaka, ka pašreiz viens bērns arī ārstēs pie mums bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā. Šo bērnu ārstēšana gan bieži prasa stacionēšanu un intensīvās terapijas nodļā, bet jāsaka, ka kopumā, izejot cauri tādam smagākam atveseļošanās posmam, tomēr prognoze arī šim te veselības stāvoklim ir laba un bērni atveseļojās. Bet otra lieta, protams, kam mēs pievēršam uzmanību šeit bērnu slimnīcā, ir atveseļošanās. Ir jau tādā ilgstošākā laika periodā, kā bērni atveseļojās pēc akūta COVID-19. Kā viņi jūtās mēnesi, divus mēnešus pēc tam, vai viņi spēja atgriezties savās ikdienas gaitās, būt pietiekami aktīvi, mācīties un justies labi. Un šeit gan mēs arī bērnu slimnīcā esam izstrādājuši un izveidojuši šo te pēc COVID uzraudzības programmu bērniem, tiem, kuriem saglabājās ilgākas sūdzības. Un mēs esam izveidojuši arī tādu elektronisku platformu, kur vecāki varēs vai paši bērni arī mēnesi pēc tam, kad pārslimojuši akūtu COVID-19, izpildīt testu un pārliecināties, kā viņi jūtās, un varbūt iespējams viņiem ir meklējama kāda papildus palīdzība. Jūs tam pat minējāt šo post-COVID programmu. Varbūt tad nedaudz plašāk par to, kas tad vecākiem ir jāzina par šo, kam jāpievērš uzmanību, nu, kuros gadījumos noteikti nevilcināties un tad vērsties pēc slimnīcas speciālistiem pēc palīdzības. Jā, par šo te post-COVID programmu. Šīs sūdzības bieži var būt nemanāmākas un bērniem var būt pat grūti pamanāmas. Ilgāk saglabājās, piemēram, nogurums, bērniem ir galvas sāpes tādas, kas iepriekš nav bijušas. Bērni grib biežāk atpūsties, viņiem ir varbūt arī kādas zināmas tādas kognitīvas, jeb mācību grūtības, un tad, protams, ir svarīgi pievērst šīm sūdzībām uzmanību. Ir bērni arī, kuriem ilgstoši var saglabāties klepus, vai viņiem ir grūti, piemēram, atgriezties noteiktās fiziskās aktivitātēs un grūti piedalīties kādās sporta nodarbībās. Tad noteikti arī šādām situācijām ir jāpievērš uzmanību. Jūs minējāt, ka šodien vai iepriekšējās dienas laikā ir stacionēti 7 bērni. Kādas ir vecuma grupas stacionētajiem bērniem?
Vecuma grupas tiem, kuriem ir akūts COVID, ir visdažādākās. Protams, mēs zinām, un visā pasaulē ir definētas šīs riska grupas bērniem, kur iespējams var slimot smagāk ar akūtu COVID-19, un tas ir tas arī, ko mēs redzam šeit bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā. Tātad tie ir mazie bērniņi, kas ir zīdainīši, un, protams, loģiski, jo vairāk slimumus arī pusauģi, tad arī šī arī ir grupa, kur tiek stacionēta pie mums bērnu slimnīcā. Jūs jau sarunas sākumā nedaudz pieminējāt, un varam atkārtot, ka no šodienas 25. oktobra vecāki varēs pieteikties uz attālinātu konsultāciju pie bērnu slimnīcas pediatra akūtu saslimšanu gadījumos. Nedaudz plašāk par to, kā tad tiks sniegta šī konsultācija un ko tad tā sevī ietvers. Jā, es varbūt tad nedaudz ievadā pateikšu, ka bērnu slimībās mēs novērojam tādu fenomenu, kas ir raksturīgs tieši pediatrijā, laikā, kad ir norit pandēmija un kad ir bijuši tātad arī daudz šī ierobežojuma un bērni ir atradušies mājās, mēs vērojam tādu fenomenu, ka ir izteikti pieaudzis pieaugusi saslimstība ar parastajām infekcijām. Šīs infekcijas var noritēt arī smagāk, noteikti vairāk bērnu arī slimo, jo, ja mēs atceramies pagājušā gadā, ļoti daudz bērni, protams, nekontaktēja savā starpā, un viņi neizslimoja daļu infekciju, un šogad tad mēs redzam dubultu daudzumu bērniņu, kuri slimo. Un tā kā mums ir ļoti pieaudzis apmeklējums skaits neatliekamās palīdzības nodļā, tad, protams, mēs esam lēmuši par to, ka mums būs papildus konsultīvie tālruņi vecākiem, kur viņi var piezvanīt, viņi var izstāstīt par to, kādas bērnam ir sūdzības, un tātad bērnu klīniskās universitātes slimnīcas ārsti šīs te sūdzības uzklausot, tad arī konsultē pacientus. Tāpat mēs konsultējam arī savus kolēģus, ģimenes ārstus, un konsultējam arī ārstus reģionālajās slimnīcās, lai sniegtu šo te attālināto atbalstu brīdī, ja varbūt viņš nav uzreiz pieejams. Vai šīs ir telefona vai video konsultācijas? Šīs sākotnēji ir telefona konsultācijas, un tad tiek lemts par to, kā tālāk norisināsies sazināšanās ar bērniņu. Par kādiem telefona numuriem jāzvana? Uz kādiem? Tā, šos te telefonu numurus noteikti var atrast mūsu bērnu slimnīcas mājaslapā, bet tātad šīs konsultācijas ir pieejamas, un telefons ir tas, kas ir atrodams arī tātad no 25. oktobra bērnu slimnīcas mājaslapā 8070-8866, tas ir darba laikā. No pulkstens 8 līdz 17, un tad brīvdienās un svētku dienās ir cits tālrunis, es tad viņu saku 67536708. Tātad darbdienās 8070-8866 un brīvdienās 67536708. Jā, un tā tad bērnu slimnīca šis te zvanu centra darbinieks reģistrē šos te visus bērnu datus, uzklausa sūdzības, un tā tad pēc tam notiek sazināšanās ar bērnu vecākiem.